Māja Vītola ielā ir viena no 44 jau nosiltinātajām ēkām Liepājā. Te jau gandrīz 10 gadus iedzīvotāji lieki nesaust, var noregulēt vēlamo temperatūru istabā un attiecīgi arī maksāt par patērēto. Un mājai siltumenerģija nepieciešama 1,25% no agrāk patērētā daudzuma. Es iegāju, tad jau 19-20 grādi bija labi. Nu, tagad jau gribas 20-22. Un tāds, un tad arī nav dārgāk jāmaksā. Un tāds, nu, es nezinu, cilvēki ir apmierināti. Tie, kas ļoti man te kašķojas, bija pretim, un tie man teica, nu labi, ka tu nepiekāpies mums. Citai mazākai mājai Celtnieku ielā Liepājā līdz renovācijas darbiem izdevies tikt ar otro mēģinājumu. Šī ir viena no 12 mājām, kurās vēl darbi notiek, bet ir skaidrs, ka paspēts burtiski pēdējā brīdī. Vinnēja viena firma, ja, tad beigās mums sanāca, ka mums kaut kas neapmierināja un mēs vēl kaut ko ņēmām ārā, lai mazāk naudas sanāk un tad izsludināja otrais to konkursu. Tā kā divas reizes gāja tas konkurs mums. Savukārt māja Daugavas ielā Liepājā. Šeit būs viena no tām 13 Liepājas nama apsaimniekotāja ēkām, kur projekti sagatavoti, saskaņoti, pat iepirkumi izsludināti, bet renovācija tomēr nenotiks. Vai nu būvnieks atsakās slēgt šo līgumu, jo viņš saprot, ka viņš pat to ciparu vairs nevar izdarīt darbus, vai arī māja ieraugot šo te sadārdzinājumu, ko būvnieks tagad piedāvā jauno ciparu, saka, nu, atvainojiet, bet mēs nespēsim to samaksāt. Šajā Eiropas fondu plānošanas periodā daudzdzīvokļu māju renovācijas darbiem bija pieejams līdzfinansējums kopumā 169 miljoni eiro. Naudu administrē finanšu institūcija Altum un uz šo brīdi grantos izmaksāta nedaudz vairāk kā puse līdzekļu. Neskaitot minētās 13 mājas Liepājā, Altum gada pirmajos 3 mēnešos jau saņēmis paziņojumus par 28 citu projektu apstāšanos, brīdī, kad faktiski jau varētu sākt būvdarbus. Divās trešdaļās gadījumu iemesls bijis būvnieku atteikšanās no līguma, pārējos – iedzīvotāju balsojums. Iestādē aizvien domā, ka lielākā daļa no aptuveni 400 sagatavošanas posmā esošajiem projektiem tomēr tiks realizēti, pagūstot iztērēt visu atvēlēto fondu naudu. Šobrīd nu, mums nav tādu pierādījumu, kad tie atteikumi no dalības programmā šobrīd ir masveidā nāk iekšā. Ja? Bet tās problēmas un izaicinājumi programmas un projekta realizācija, protams, pastāv dēļ šiem te ārējiem riskiem. Taču problēma samilst, piemēram, ja pirms 2 gadiem par iespēju siltināt daudzdzīvokļu namus Rīgā, cīnījās vidēji 5-6 būvnieki, tad šogad ir konkursi, kuros nepiesakās neviens, bet labākajā gadījumā 2 pretendenti. Rīgas namu pārvaldnieks Altum grantiem bija pieteicis 115 projektus, 19 mājas jau atteikušās no dalības. 8 nosiltinātas, bet aktīvs process vēl ir ar 66 mājām, turklāt 13 no tām jau tagad pastāv augsts risks nerealizēt projektu. Lieliem būvniecības tirgus dalībniekiem siltināšana nav interesanta arī tādu iemeslu dēļ kā birokrātija un fakts, ka pasūtītājs būtībā ir mājas kopība, kas ir desmitiem cilvēku vienlaikus, atzīst pārvaldniekā. Jārunā ir vispār par šīs programmas atvieglošanu, nevis sarežģīšanu, kas notiek teiksim, nākamā programma, ir finansējuma saņēmējiem vēl sarežģītāk. Viņi sarežģītāk mums kā projektu vadītājiem un arī finansējuma saņēmējiem. Arī siltināšanas projekti katrai mājai jārada no jauna, nepielāgojot standartu, lai gan Rīgā daudz māju ir sērīveida. Šobrīd no idejas un pirmās iedzīvotāja aptaujas līdz būvdarbu līgumam paiet aptuveni 2 gadi pat, ja viss notiek ļoti raiti. Būvniecībā cenas tagad mainās tik strauji, ka iepirkumā piedāvātais līguma slēgšanas brīdī vairs nav aktuāls, taču to mainot no jauna jāsaņem iedzīvotāja piekrišana. Ekonomikas ministrija kā vienu no risinājumiem piedāvā jau laikus mājas iedzīvotājiem vienoties par iespējamu cenas korekciju līdz 15%. Arī medijos dzird šos ekonomikas ministrijas ieteikumus, bet kur šie ieteikumi bija ātrāk? Tagad, jūs saprotiet, mēs nevaram mainīt jau izsludinātos iepirkumos vai jau iepirkumos, kur ir saņemti piedāvājumi noteikumus. To nepieļauj
likums. Tātad mums jebkurā gadījumā ir jāsāk viss no jauna. Tas, kur tie projekti ir apturēti, nu, mēs ļoti aicinātu izmantot iespēju un tos projektus pēc kāda laika pārskatīt un atsākt. Ja mēs saprotam to, ka šobrīd ir problēma ar materiāliem un ar būvniekiem, tad pēc kāda laika šai problēmai vajadzētu mazināties. Taču jāņem vērā, ka ierobežots ir arī laiks, jo, lai pusi no siltināšanas izdevumiem varētu sekt no Eiropas fondiem, darbi jāpabeidza līdz nākamā gada beigām. Pabeigtajos projektos siltumenerģijas patēriņš apkurei vidēji samazinās par 59%, liecina Autum veiktā analīze.